Īsti veselīgākās nebija. Veselīgākās, ka bija tad kāstājas, tā es redzēju, es biju tāds, ka tā es, ka bija kāsts, cik palāk pa ciem bija tik sanies samiekli palāks. Un tad tos ēvuļu skaits, ka ir tas plāns, speciāli ēvuļu skaits, tas plānas skaits. Jā, un tad visāda krāsa nokrāsa. Un tad diena caur, tad satājas tāds pušs, tāds šros, un tad piesiek, un tad to īsta viss, kur ne te brūts pārs, ka nāk visā tiem palāk noklāk, nu ir cik daudz palāk dabūs. Jā, un tad tā vecais laikas, ka es biju tāds, tad tā es kā, tādāk ne, tad die, un tad pa griestu novilku visu tāds papa, bet pa sienmāls viss, no pa ciem viss bija palāks, ka vien bija viens precies ciemes, palāks, tajiem palāks, un speciālāk smalka ievilāk, un smalka plāns uz skaidu, un tos krāsai, visādas krāsas, papārts tikai jāņakt, jāņakt, un tas ir pareizi, taisni momenti 12, to es varu teikt, ka es biju tāds, mēs biju tāds bērni, mēs gāju, Es jāņāk tie tas papārts meklē. To es rikti var. Bet viss tā momente, tā momente ir zvits, jā. Ko tad tagad to saprast? Jā, tāds krievs griež divas stundas priekš, tad kā ir 12, tad ir 10. Nu, tagad nevar atrast. Bet tad, ka vecas laikas, ka rikti, tas bija ķeizi laika. Ka rikti, ka spulks bija pareizi, pēc pareizi, tagad teikt. Jā. Tā taisni, jā, ka iet nāk 12, ka iet mēši tādi bērni gāja, švips, nešķiet vēl arī, ne visi ir tādi, tā vienkārši tādi palma papāda tikai viss ir, jā. Tā, ka kaut kas tu zīt, tā, momente. Jā. Jūs redzējāt? Jā, taisni, kaut kas tagad tāda nozīme, tā viss momente, jā. Un tad momente, jā, tāpēc 12, tas ir jādēdz un jāņūgu, jā. Jūs bieži esat redzējusi? Nē, es vienreiz savu mūžu redzēju, ka es tāds mazs biju. Maziņi vēl? Jā, jā. Tā, ka es redzēju.